Pirms turpat 10 gadiem Liepājā tika aizsākta otrklasnieku peldēt apmācība programma, kas Covida pandēmijas ierobežojumu dēļ uz pāris gadiem bija atlikta. Pērn šo pašu ierobežojumu dēļ tika īstenota daļēji, taču šogad cerams to izdosies realizēt pēc pilnas programmas. Liepājā obligātā peldēt apmācība ir otrajām klasēm, un šo peldēt apmācību kūrē Artis Lagzdiņš kopā ar izglītības iestāžu direktoru vietniekiem. Un tad šī te sadalīšana notiek sekojoši, ka pa semestriem katru semestri peld kādu skolu, un divas reizes nedēļā bērni dodas sporta stundu ietvarā uz peldbaseinu un notiek peldēt apmācība. Peldēt apmācības finišā viņi kārto tādu kā pārbaudas darbu un saņem apliecinājumu par to, ka viņi prot peldēt. Automātiski bija skaidrs, ka šīs visas peldēt apmācības nodarbības tiek integrētas skolēnu skolu stundu sarakstā. Tas nozīmē, ka skolēni zināmā laikā ir jānogādā uz baseinu un zināmā laikā no baseina jānogādā apakaļ. Tik veikta tāda maza kalkulācija, cik ilgā laikā skolēni var apģērbties uz baseinu un cik daudz laika ir vajadzīgs pēc tam, ir sevišķi meitenēm, jā, gan noģerties, gan žmatus izžāvēt, jā, gan apģerties, jā, būt gatavām, lai uz skolu transportētu apakaļ, un tik salikts transporta grafiks. Pēc programmas ir paredzēts, kad 14 stundas ir jāpavada mazajā baseinā un 14 stundas lielajā baseinā, bet tas ir programmas pieņemtās aptuvenās normas. Mēs pieļaujam, ka viņi var būt arī elastīgāk, redzot to, ka ja skolēni ātrāk ir apguvuši jau un jūtās droši uz ūdeni un ir gatavi iet uz lielo baseinu, tad tas var būt arī ātrāk. Un tāpatās var būt arī otrādi, ja skolēni nav vēl gatavi pēc 14. Nodarbības iet uz lielo baseinu, līdz ar to viņi var mazliet ilgāk arī būt mazē, jo uzdevums ir sasniegt mērķi, jā, būt iemācīties peldēt, justies droši uz ūdens, jā, un gala rezultātā šos 25 metrus droši arī nopeldēt. Tas, protams, Liepājā ir svarīgi, jo mēs atrodamies un dzīvojam pie jūras, un ir svarīgi, ka mūsu bērni prot peldēt. Peldēt apmācību kursus šajā mācību gadā iecerēts īstenot visiem Liepājas izglītības iestāžu 757 otro klašu audzēkņiem.